Vai arī jums ūdens šķiet garlaicīgs slapjums? Tad pēc šī video jūsu domas noteikti mainīsies. Ūdenim ir iespējami 4 agregāta stāvokļi. Jūtaties pārsteigti, kāpēc 3 vietā 4? Drīz uzzināsiet. Tātad, ūdens var būt šķidrā agregāta stāvoklī, kā mēs visbiežāk to redzam ikdienā. Un ūdens var būt arī cietā agregāta stāvoklī, tad mēs to saucam par ledu. Ledus labi noder dzērienu atdzesēšanai. Ūdens var būt arī gāzveidu stāvoklī. Šādu parādību mēs novērojam ikdienā vārot zupu. Kas tad ir tas noslēpumainais 4. Agregāta stāvoklis, jūs jautāsiet? Atbilde ir pavisam vienkārša. Tā ir plazma. Plazma tiek iegūta īpašos apstākļos ļoti augstās temperatūrās, vismaz 100 tūkstoši Kelvini. Ikdienā plazmu mēs varam novērot zibens izlādes laikā un plazmas televizoros, kur plazma ir iesprostota. Ūdens izceļas ar lielu siltumietilpību, tāpēc to izmanto apkuras sistēmās. Nu tad veiksim eksperimentu, lai to pierādītu. Tikai piebildīšu, neatkārtojiet eksperimentu mājās. Mums ir ieliec divos traukos ūdens. Vienam mēs pievienojam fēriju. Nedaudz apmaisam. Un tad šajā traukā iespiežam šķiltavu gāzi. Veidojas putas. Gāzes molekulas tiek ieslēgtas šajās putās. Palūkšu savu kolēģi samitrināt roku. Tā kārtīgi. Paņemt šīs putas. Un tad mēs tās aizdedzinām. Rokai nekas nenotiek, jo ūdenim ir liela siltumietilpība. Neapdedzināja roku, tāpēc, ka roka bija samitrināta un ūdenim ir liela siltumietilpība. Tātad uguns silda ūdeni, neapdedzinot roku. Ja es izmantotu šķidrumu ar mazāku siltumietilpību, tad iespējams, ka šis šķidrums uzsiltu un sāktu karsēt arī manu roku.